Tūlīt piespiedīšu arī ierakstīšanas bogu, un pēc tam visiem tiks nosūtīts arī ierakstā. Kā, ja kādam kaut kādas problēmas ar skaņu, nesatraucieties, būs ieraksts. Un jautājumus droši rakstiet čatā, ja esat Zoomā vai arī Facebook čatiņā, un mēs jums atbildēsim, sekosim līdzi. Inese? Ar cienījamie kolēģi, kolēģis, priecājos, ka esat atradušas laiku, lai tiktos šajā webinārā. Un šodien mans mērķis ir dalīties ar jums pieredzē par sadarbību, par pedagoga lomu sadarbības plānošanā, par skolēnu, kurš ir sadarbības centrā, par projektu metodi, kas ir lielisks paņēmiens gan projektu īstenošanā, gan arī attālinātā mācību procesā. Un arī mans pieredzes stāsts ar pēdējo projektu, kuru esmu īstenojusi. Gribu uzreiz atvainoties par savu frizūru, jo neskatoties uz saviem centieniem, sanāca kā sanāca, un frizūras nosaukums ir vārnas līgsta. Nu, lūk, un es jau ilgstoši darbojos ar Twinning, esmu arī Twinning vēstniece, un Twinning ir Eiropas skolu sadarbības tīkls, kura mērķis ir veicināt izglītības iestāžu sadarbību, izmantojot projektu metodi. Tātad caurvī šis vārds sadarbība, kas ir centrā. Mēs arī pedagogi esam iepazinuši sadarbību un zinām, ka tā ir viena no caurvīju prasmēm. Kad mēs radam iespēju skolēnam apzināti mācīties citam no cita, samazinot darbam nepieciešamo laiku, rodot radošus risinājumus problēmām un gandarījumu par kopā paveikto. Savukārt, katru gadu, katru gadu izvērtējot veiksmīgākos Twinning projektus, viņi tiek vērtēti pēc pieciem kritērijiem. Skolēnu iesaiste, mācību saturs, sadarbība, tehnoloģijas un rezultāti. Un šeit centrā ir tieši sadarbība. Arī skolotāji dažādās Latvijas skolās, tad, kad es viesojos un vadu Twinning kursus, atzīst, ka sadarbība ir šis centrālais kritērijs, jo bez sadarbības nav Twinning projekta. Lūk, kādai tad jābūt sadarbībai, lai saņemtu šo te maksimālo punktu skaitu. Skolēni sazinās, viņu saziņa ved uz sadarbību, kopīgu mērķu sasniegšanai, veiksmīgi izmanto iespējas, ko piedāvā starpskolu sadarbība, un projekta gala produktā ir grūti izšķirt atsevišķu partneru ieguldījumu. Tātad sadarbība ir bijusi ļoti, ļoti cieša. Viss, protams, sāks ar skolotāju, un var jau strīdēties, kurš bija sākumā – vista vai ola, vai varbūt gailis. Bet skolotāja loma ir, un tā ir milzīga. Un vizuāli to var salīdzināt ar šo tā aizbergu, kad pašā augšā mēs ļaujam gozēties saviem skolēniem un darboties viņiem un saņemt arī visus laurus, bet apakšā ir ļoti liels skolotāja darbs. Man ļoti patīk šobrīd Lernaitī skolas direktora Kristapa Auzāna sacītais, ka skolotāja darbs ir Twinning projektā. Viņam vajadzētu būt tādam, lai viņš nav manāms, izceļot savu skolēnu veikumu. Bet skolotājs ir tas, kurš atstāja šo brīvo vietu saviem skolēniem.
gan radošumam, gan arī savām idejām. Vizuāli sadarbība varētu izskatīties šādi. Etvinīng projektos esmu izveidojis šādu schēmu, kur sadarbojas skolēni ar skolēniem, gan savstarpēji skolā, gan partneri skolēni, skolēni un pedagogi, skolēni, vecāki, pedagogi un arī pedagogi un vecāki. Savukārt, ja projekts ir vienas valsts ietvaros, tad tas būs nacionālais etvinīng projekts, un ja tas būs starptautiskais projekts, tad šī jau būs starptautiska sadarbība. Tālāk mēģināsim iejusties savu skolēnu lomās. Un arī sadarbosimies šodien ļoti vienkārši Rīgas tiešsaistes jautājuma atbilžu siena, Ansvērkartenes siena. Un centrā mums ir sadarbība. Tas noteikums būtu tāds, ka mēģināsim noformulēt vienu vārdu, izmantojot vienu no šiem burtiem, vai S, vai D, vai A, vai B. Ja? Kādam jābūt skolānam, lai sadarbotos. Un šobrīd jums ir jāatver interneta pārlūks, jāieraksta augšā Ansvērgarten, ch.ch/17316737. Un gaidu jūsu atbildes. Tātad arī mēs, skolotājs, sadarbosimies. Jā, gribēju piebilst, ka šī saite jums ir arī čatā, varat noklikšķināt un atvērt. Jā, un droši tie, kas arī ir Facebook, tikko ieliku arī tur čatiņā, droši piedalīties. Redzēsim arī jūs atbildes. Tātad lūk, jau parādās pirmie vārdi. Skolēnam, lai sadarbotos, ir jābūt atvērtam. Radošam. Zinātkāram laikam šobrīd ir tā, ka īsti neatbilst šim uzdevumam, jo bija jāņem šie te pirmie burti no vārda sadarbība, bet, protams, arī zinātkāram, ja? Sabiedriskam, draudzīgam, drošam, pozitīvi noskaņotam. Nu, lūk, ļoti daudz ir par zinātkāru, atvērtu, arī ieinteresētu, radošu, drošu, aktīvu. Arī brīvam, sabiedriski darbīgam, pozitīvi noskaņotam. Un uzņēmīgam. Paldies, kolēģis. Brīnišķīgas atbildes. Un lūk, arī jūs varat izmantot savā projektu darbā un mācību, attālinātā mācību procesā arī šo te vienkāršo rīku. Ansvērgarten sienu. Tā, dosimies tālāk.
Un vairāk par projektu metodi. Kā jau minēju iepriekš, skolotāja loma ir milzīga sākumā projektu plānošanā, bet arī jābūt šeit sadarbībai. Kā jau sacīju, ka centrā ir skolēns un skolotājiem ir jāatstāja šī brīvā vieta skolēnu idejām, skolēnu vēlmēm, arī viņu interesēm, lai viņi var izteikt savu viedokli gan par projekta tēmu, gan par projekta nosaukumu. Pagājušā gadā bija brīnišķīgs projekts arī pirmsskolas skolotājām, kur arī es piedalījos kā mentore. Bur, ko tu tur bur? Un skolotājs nezināja, ko bērni vēlas uzburt. Pēc tam noskaidrojās, ka skolēni vēlas uzburt burtiņu B. To noskaidroja paši skolēni, pirmsskolnieki. Vēl projektu metodē ir ļoti svarīgi tieši sākuma skolā, lai būtu šie vienkāršie sadarbības rīki. Pavisam vienkārši, lai tas neradītu spriedzi un stresu ne jums, ne arī jūsu skolēniem. Svarīgi, ka visas aktivitātes, kuras jūs veiciet, jūs realizējat mācīt procesā. Un šobrīd ir attālinātais mācību process, un var visu izdarīt šajā attālinātajā mācību procesā, jo Etwinning projektā jau tiek izmantoti šie rīki, lai pierādītu visas aktivitātes, un tagad tas viss notiek ļoti dabīgi. Svarīgi ir arī stāstīt saviem skolēniem un apzināties, ka katra ieguldījums ir svarīgs, virzoties uz kopīgu mērķi. Arī runājot par šo te projektu, šajā laikā ir jau tā, ka gan skolotājiem, gan arī bērniem kaut kādā brīdī ir, ka viss apnīk. Un iestājas rutīna. Mēs, protams, ka darām, bet pietrūkst tādas sūntiņas, pietrūkst tāda radošuma. Un lūk, ja jūs vieno šis te kopīgs projekts, tad skolēniem ir kaut kas jauns. Viņi ar aizrautību ķeras klāt šīm jaunajām lietām, un ja vēl viņiem ir iespēja iepazīties ar citu skolēniem, ienaudžiem, tad vispār aizmirstās tās raizes un aizmirstās tas nogurums un rutīna pazūd. Tāpēc tieši šajā laikā es gan kā pedagogs, gan arī kā māma un vecmāmiņa iesaku tiešām nenobīties un uzsākt kādu projektu, Etwinning projektu. Tad, kad jūs būsiet izlēmuši darboties projektā, būsiet atraduši projekta partnerus, tad, protams, visus materiālus jums būs jāievieto šajā projekta vidē. Un ieteikums ir tāds, nevis katrai skolai kārtot materiālus savas skolas mapē, bet sadarboties par tēmām kārtot materiālus kopā. Tātad vienā mapītē būs dažādu partneru skolu materiāli, atzīmējot šajos dokumentos, protams, autorus, bet mapītes būs kopīgas. Neko nedariet savu skolēnu vietā. Dodiet norādījumus, konkrētus, instrukcijas, bet lai skolēni
strādā paši. Šobrīd, kad stundas notiek vai nu Zoom vidē, vai nu e-klasē videokonferences rīku izmantojot, projektā pamēģiniet organizēt šīs tiešsaistes stundas jauktajās grupās. Tad sākumā izmēģiniet varbūt savā klasē, pa krāsām vai pa mēnešiem darboties. Un pēc tam kopā ar saviem partneriem. Arī šī iepazīšanās var būt ļoti interesanta, kad jūs pirmajā tikšanās reizē sadaliet bērnus šajās te Zoom istabās, kad viņi var sarunāties, iepazīties, un tad, kad jūs atgriežaties kopīgā tiešsaistes istabā, tad jau nevis katrs stāsta sevi, bet jau partners stāsta par iepazīto draugu vai draudzeni. Un šobrīd, kad pedagogi ir noguruši, jo tas mācību satura īstenošanas darbs ir milzīgs un pietrūkst laika, projektā pedagogi var sadarboties. Un šeit arī jūs varat sadarboties, piemēram, es savā projektā veidoju testu, visu testu, spēlēja visi skolēni, dalījos arī ar kolēģiem, un savukārt kāds cits pedagogs no partneru skolas izstrādā kādu citu materiālu, vai no learning app, vai vēl kādu, ja? Un tas atvieglo mūsu ikdienas darbu. Vairāk par šo te projektu droši nedrošās spēles. Projekts sākās pagājušā mācību gadā, parastā, ierastā mācību procesā. Bija daudz idejas. Lūk, projektā darbojās trīs partneri. Būtu arī vēlams izvēlēties šos trīs partnerus. Jo visādi var gadīties. Ja? Varbūt notiek kāda ķibele, skolotājs saslimst. Ja? Nu, tad trīs ir tas trīs lietas labas lietas. Un sākumā bija iecerēts, ka projekta gala rezultāts būs grīdas spēle droši pasaulē. Taču sākās attālinātais mācību process, un mēs skolotājs sapratām, ka nevarēs realizēt šo te ideju, un ideja tika nomainīta gala rezultāts, nevis grīdas spēle, bet jau tiešsaistes spēle, droši nedrošās spēles viens un droši nedrošās spēles divi. Tātad nevajag baidīties arī no tā, ka kaut kas var neizdoties objektīvu vai subjektīvu apstākļu dēļ. Un esam radoši, domājam, strādājam, un projekts var turpināties. Par skolēnu idejām, kā jau sacīja, skolēns ir centrā. Un šeit arī šajā te projektu vidē ir lieliska iespēja, ka var pievienot šīs te ideju sienas, rakstīt komentārus, un lūk, Pļavniekkalna skolas skolēni ir bijuši ļoti, ļoti radoši un daudz dažādus priekšlikumus ir izteikuši. Manuprāt, arī šim laikam ir ļoti noderīga tā ideja, es te pārlasīju mēmais šaus kartītes ar drošām un nedrošām vietām. Ja? Bet šādu mēmo šovu jūs varat izspēlēt arī savā Zoom stundās par dažādām tēmām. Un šeit bērni arī bija minējuši, ka vēlas testu par drošību, kuru arī projekta laikā mēs realizējām. Projekta vidē ir iespējams šīs te skolēnu diskusijas, fórums. Tā ir lieliska iespēja vide bērniem
gan rakstīt, izteikt savas domas, gan lasīt citu partnerskolēnu domas, arī komentēt. Un šādā veidā arī mēs mācām skolēniem, kā korekti izteikt savu viedokli, kā pareizi formulēt savu domu un diskutēt. Tas ir ļoti vērtīgi. Pavisam vienkārši Rīgas Google veidlapas un arī tās izmantoja skolēnu sadarbībā. Skolēni izteica savu viedokli par visu, sākot jau par spēles tēliem, par viņu vārdiem, par sižetu varoņiem, par aktivitātēm, ko viņi vēlās. Un arī šīs te Google veidlapas jūs varat izmantot arī attālinātā mācību procesā, ne tikai projektā. Rādot šos te rezultātus, skolēni redz, ka viņi ir izteikuši viedokli, un šis viedoklis procentāli ir vizualizēts diagrammās. Lūk, šeit ir arī šī starppriekšmetu saikne, saistība gan ar sociālajām zinībām, gan ar matemātiku, tad skolēni jau reāli redz, kā veidojas diagramma un arī saprot, ko viņa nozīmē un redz savu ieguldījumu. Visdažādākās prāta vētras, kad skolēni domā, un nav obligāti jābūt tiešsaistes prāta vētrām, protams, kad ir arī tādas, bet lūk, var izmantot gan tāfeli, šeit var izmantot plakātu. Šodien domājot par šo te paņēmienu, protams, ka ziemā tas droši vien nederēs, bet pavasarī var prāta vētru zīmēt, veidot uz asfalta. Un nekad nevar būt tā, ka skolotājs nolēma un tā notika. Šeit ir jābūt vienmēr arī iespējai vai nu izvēlēties. Ja mēs nevaram vienoties, tad ir izlauze. Un izlauzes arī var būt visdažādākās. Es savā projektā izmantoju šo te tiešsaistes rīku plikers, kad lūk ir, lai izlauzētu, kura skola tad veidos tēlus kādam šim sižetam, lai neviens nebūtu apbišots. Bet ir arī dažādas citas iespējas. To var darīt kaut vai ar metamo kauliņu, ja, kaut vai zem cepures palikt šīs te kartītes un izlozēt. Un šī pati atbilžu siena, kur mēs jau izmantojām. Tā kā atbilžu siena ir ievietot arī Twinspeace vidē, tad pēc tam vēl sekoja diskusija. Tātad tas ir viedoklis, bērni redz, kur tad lielākā daļa ir jutušies nedroši, un pēc tam vēl piedalās šajā diskusijā apspriež. Viņi vairāk rakstīja par tām sajūtām, kādas tad bija toreiz mežā, vai viens mājās tad bija, ja, vai tumsā, rakstot to pārdzīvoto un kā viņš tieši jūtās. Un šīs sienas mēs varam izmantot katrā stundā, varam aktualizēt tematu, varam izzināt, uzdot kādu jautājumu konkrētu, un tas notiek ļoti ātri un ērti. Pēc tam jau mēs ar saviem skolēniem varam apspriest un sarunāties.
Ļoti šobrīd tieši sākums skolā iesaku un arī saviem kolēģiem skolās izmantojam ļoti aktīvi šīs te interaktīvās sienas. Tas var būt vai padlits sienas, vai arī citas. Un šeit mēs varam ievietot informāciju. Tas notiek ļoti ātri. Varam arī šīs te sienas padarīt publiskas, lai redz arī mūsu skolēnu vecāki, projekta partneri, protams. Un pie plānošanas atgriežoties, ja, arī šobrīd es zinu, ka daudzās skolās ir šī te plānošana nedēļas ietvaros, un pagājušā mācību gadā arī Kalciem vidusskolā. Un pie šīs plānošanas, ja ir projekta uzdevums, tad skolotāji sadarbojās un šādus te uzdevumus mēs dalījāmies ar visiem partneriem. Un visi partneri savos plānos ierakstīja šādu uzdevumu, mēs vienojāmies. Arī viņš tiek vērtēts, skolēns saņēma vērtējumu un šādā veidā darbojāmies šajā attālinātajā mācību procesā. Sākumā rādīju šo te aizdarbu skolotāju lielo ieguldījumu un darbu, un vēl mazliet gribu parādīt projektā plānošanā un pēc tam arī gaitā, kā izskatās šis te materiāls. Lūk, tiešsaistes dokuments, kurā mēs strādājām skolotājas, izstrādājot un plānojot projektu droši nedrošās spēles. Un šeit mēs rakstījām gan komentārus, un lūk, šeit ir lūgums, šeit ir arī izmaiņas projektā, ja, kad mums vajadzēja plānot citu gala projektu. Un arī līdz ar to mainījās šīs te projekta aktivitātes un apspriedām un vienojāmies, kā tad tālāk darbosimies. Lūk šāds dokuments, kurā sadarbojās skolotājs un, protams, ir aktivitāšu arī plāns, kad skolotājs sadalīja darbus, jo nav vienam skolotājam viss jāveic, tas ir arī kolēģiāli, kad kāds ir atbildīgs par vienu aktivitāti, kā cits vairāk par citu. Tā, un atgriezīsimies pie prezentācijas. Lūk. Un kā jau sacīju, arī skolotāju un sadarbības rezultātā veidojām šo te, nu, izveidojas šo te kvizis testu, bet visi skolēni, gan Bauskas valsts ģimnāzijas, gan Pļavniekalnas skolas skolēni, gan arī Kalciem vidusskolas skolēni, beidza šo te testu un ieguva pieredzi. Un skolēni sadarbībā izmantojot šīs te interaktīvās sienas, ko viņi redz savu partneru veikumu, viņi redz arī šo te rezultātu, lūk šīs te lelītes, kuras pēc tam bērni filmēja, smeļās idejas, redz, cik viņas ir dažādas, ja katram ir kaut kāda odziņa bijusi. Un arī pēc tam
šo te pašu sienu, ar, nu, bija vēl viena siena ar video, un pēc tam arī skolēni darbojās šajā sienā, rakstot šos te risinājumus par katru video. Tātad šīm te sienām ir nu, ļoti plašas iespējas. Ir arī iespēja balsot, atzīmēt ar zvaigznītēm. Tad brīnišķīgs rīks sākuma skolā. Nu, un tā kā mēs lielākoties sākuma skolas pedagogi, tad sākuma skolas bērniem, protams, ka ir vajadzīgs kaut kāds pārsteiguma moments. Kaut kas tāds vēl vairāk, kas viņus aizrautu. Un katrā projektā vajadzētu padomāt par kaut kādu interesantu, aizraujošu lietu vai nomināciju, jā, vai kādu balviņu. Un arī manā projektā bija nominācijas mēneša supermenis vai supermene. Un skolēni balsoja. Skolēni balsoja. Lūk, pēdējā mēnesī bija tieši par video veidošanu, bet balsoja nevis par savas skolas skolēniem, bet par citas skolas. Ja? Un tas bija vēl interesantāk un vēl aizraujošāk. Tātad šajā mēnesī mēs izmantojām Rīku Tricideru, kur var arī rakstīt komentāru un piešķirt zvaigznes. Savukārt, kā jau es teicu, neko nedarīt pašiem, ko var izdarīt skolēni, un paši skolēni veidoja atzinības rakstus posteramai valpidē. Pēc manas video pamācības Pļavnieku skolas skolēni paši izveidoja šīs te atzinības saviem partneriem. Un te var redzēt arī noslēguma tiešsaistes tikšanās laikā tika demonstrētas šīs atzinības. Vēl mazliet gribu padalīties arī par šo laiku, kad ir jauns standarts un mums ir jāplāno pedagogiem šī te starpdisciplinārā mācīšanās. Un Kalnciem vidusskolā esmu sākusi šādu te pieredzi, kad šajā plānošanā, tad, kad šobrīd arī viss notiek attālināti, šajos tiešsaistes dokumentos skolotāji katrā mācību priekšmetā ieraksta apgūstamo tēmu, un tad mēs tiekamies tādās plānošanas sapulcēs, kad vienojamies par kopīgajām tēmām vienas nedēļas ietvaros. Lūk. Un šobrīd vēlos vēlreiz jūs uzrunāt un uzmundrināt par šo laiku, kurā mēs dzīvojam. Katra situācija piedāvā jaunas iespējas. Un ziniet, ka aiz katra mākoņa ir zelta maliņa. Iesaku izmantot projektu metodi attālinātā mācību procesā, iesaistīt arī vecākus, nebaidīties, lūgt palīdzību, ja nepieciešams. Projekts saliedēs skolēnus uz kopīgu mērķi. Neskopojieties ar smaidu un uzslabām. Atceramies, ko Šuplīnska ir sacījusi. Ja kaut ko neiemācīsim, tad nekas. Mēs iemācīsim to nākošā gadā. Tātad slavējam savus skolēnus un iedrošinam. Un atceramies,
tad jūs esat vislabākie skolotāji un jums ir vislabākie skolēni. Kopsavilkumā par šo webināru mēs vēlreiz pārliecinājāmies par to, ka sadarbība ir atslēga veiksmīgam Vinnika projektam, ka projektu metode ir lielisks paņēmiens attālinātā mācību procesā, ka pedagogs ir sadarbības plānotājs, bet sadarbības centrā ir mūsu skolēni. Un paldies jums par šo laiku kopā ar Twinning komandu. Jā, paldies, Inese. Lai jums izdoda šī sadarbība. Un, ja nu vajag lūgt palīdzību, tad to lūdzam gan Nacionālajam atbalsta dienestam, gan Twinning vēstniekiem, gan arī mentoriem, kuri labprāt dalīsies pieredzē un jūs atbalstīs. Paldies, Inese. Es vēl gribēju parādīt tiem, kas varbūt nekad nav uzsākuši ētinīgu projektu, kur ir pieejams atbalsts mūsu mājaslapā un kā tas izskatās, kā arī pastāstīt par to, kas mums ir gaidāms tuvākajā laikā, varbūt ka kādu no jums, jums tas interesē. Tātad, ja mēs atveram mūsu ētinīgu LV mājaslapu, tad mums ir tāda sadaļa iesaisties, un šajā sadaļā var atrast dažādu veidu informāciju, tai skaitā arī mūsu lielisko projekta rokas grāmatu. Kas tad atrodam šādā projekta rokas grāmatā? Nu, pirmkārt, jau dažādi piemēri par dažādiem ētvinīgi projektiem, kas ir bijuši īstenoti, kā arī ir tāds soli pa solim tā kā ceļvedis, kā šādu projektu izplānot skolotājiem, kas ir tie soļi, kas ir jāveic, lai tiktu līdz savam projektam. Un tur arī ir mazas norādes, tā kā viena projekta ietvaros, kā tas varētu izskatīties, ja es kā skolotājs, piemēram, plānotu avīzi jauniešiem angļu valodā. Ko tad, kas tad ir tie soļi, kurus es veiktu, lai līdz šim rezultātam tiktu. Un pašā vidū, kas mums ir virtuāli, varbūt tas ir tā grūtāk saprast, ka tas ir vidus, bet pašā vidū mums ir arī ētvinīgi kritērija, kur ir pastāstīts par to, kā tad mēs vērtējam šos te ētvinīgi projektus, un arī ir piemērs, kas ir tieši saistīts ar konkrēto kritēriju, lai labāk varētu saprast, kas, tas, kas ir domāts ar šo kritēriju. Un piedevām vēl ir arī izaicinājumi, kurus mēs esam identificējuši ar katru no kritērijiem un kādi tad ir iespējami risinājumi. Tur ir arī ieteikumi par konkrētiem rīkiem, kurus varētu izmantot tieši šajā plānošanas vai posmā vai arī tieši ar šo kritēriju saistībā. Tā kā iesaku rūpīgi iepazīties, tur ir ļoti daudz vērtīga, ko jūs varat, varat izmantot, tad, ja jūs plānojat savus projektus ar saviem skolēniem. Vēl mūsu šajā mājaslapā ir arī dažas grāmatiņas, kuras ir tapušas sadarbībā ar mūsu ētvinīgu pārējām valstīm. Un arī tur ir apkopot dažādi piemēri, un tur jau ir pa tēmām, un šīs grāmatiņas ir arī pārtulkotas latviski, tāpēc ir iespēja šos aprakstus vismaz lasīt latviski. Saites, kur jūs dosieties, tur gan tā informācija būs visticamāk vai no angliski, vai no tajā valodā, kādā šis projekts ir īstenots. Bet tad, nu, redzat, ir vairākas šīs te grāmatiņas, kuras jūs varat izpētīt, gan jaunākas, gan vecākas. Tagad pēdējā bija tieši par klimata pārmaiņām, to mēs laikam vēl neesam pievienojuši šeit, bet arī etinīgi.net mājaslapā arī tur šīs grāmatiņas ir apskatāmas. Jā, un Inese pieminē arī par to, ka mums ir arī atbalsta komanda, kas ir mūsu vēstnieki, un ja jūs gribat zināt, vai jums tūmā ir kāds vēstnieks, tad varat apskatīties, no kurām skolām vēstnieki ir, varbūt ieraugat kādu pazīstamu seju, tad drošāk arī šo cilvēku uzreiz ir uzrunāt, ja jūs viņu pazīstat un lūgt palīdzību. Un vēl tāda lieliska lieta ir tā, ka mums ir arī YouTube kanāls, kurā ir visi mūsu iepriekšējie webināru ieraksti,
Un arī daži atbalsta materiāli. Mums ir trīs lieliski video ar Editu Sarvu un Oskaru Kaulēnu, kur viens ir par projektu plānošanu, kur diezgan līdzīgi kā tai struktūrai, kas mums ir rokas grāmatā Edita ar Oskaru pārunāt tos plānošanas posmus un kas ir jāņem vērā. Līdzīgā veidā viņi arī izrunā par visiem kritērijiem, kādi ir. Un vēl arī viņi modelē šo plānošanas procesu, kā tad divi skolotāji varētu plānot šādu te projektu. Bet mūsu webināru klāstā ir arī vēl dažādi gan no konferences ierakstu, kur labākie projekti dalās ar savu pieredzi. Tā skaitā Ineses skola arī bija mūsu konferencē un bērni stāstīja par savu projektu. Jo mūsu konferencē lielākais uzsvars ir uz to, ka bērni paši stāsta par savu projektu pieredzi. Un tā ir lieliska iespēja skolēniem tiešām uzstāties auditorijas priekšā citādā auditorijā nekā skolā un pastāstīt par to, ko viņi ir paveikuši paši. Un kā es minēju, ja tad ir mums arī šie te video ieraksti par dažādām tēmām, tā skaitā arī par dažādiem rīkiem, kā jūs redzat, piemēram, kā darboties Google diskā, kā darboties Klāstadžo, bija mums daži rīki tieši Ziemassvētku svinēšanai, un ja jūs paritināsiet uz leju, redzat, mums ir diezgan daudz dažādas tēmas bijušas, un iespējams, ka kāda no tām jums ir aktuāla. Kas mums plānojas tuvākā laikā, Baiba, varbūt tu mums vari divos vārdos izstāstīt, kas mums jau ir izsludināts un ko mēs taisāmies sludināt. Jā, pirms pastāstīšu, kas mums paredzēts, un te jau ir daži jautājumi radušies, un varbūt, ja kādam vēl ir jautājumi, tad atdomājiet, kad izstāstīšu par aktualitātēm, tad droši arī, ja ir kādi sīkāki jautājumi Inesai, padomājiet, varat arī čatā ierakstīt. Kas mums šobrīd tāds aktuāls? Mēs jau sen kādu laiciņu atpakaļ sapratām, ka ļoti daudz, varbūt pat ne ļoti daudz, bet kādiem mērķinīgiem projektu īstenotājiem gadās, ka vai nu pazūd partneri, vai nu ļoti forša projekta ideja, bet galīgi neizdodas atrast partneri, vai ir bail, ka projekts varētu īstenot tikai svešvalodā, un vai dažādi kādi citi iemesli, kāpēc projekts varbūt nesanāk. Nu, tad mēs pirmdien 15. Februārī nolēmām pēc Valentīna dienas tādā pus pa jokam gaisotnē organizēt Etvinīgu lasto siržu tiešsaistes tirdziņu, projektu tirdziņu, kur šodien arī izsludināsim, kur visiem būs iespēja skolotājiem norādot savu skolēnu vecumu un mācību priekšmetu atrast projektu partneri. Mēs mēģināsim tādā struktūrētā veidā Zoom darba grupās mazās strādāt un padalīties gan ar pašiem pamatiem, kā tad veiksmīgāk īstenot etvinīgu projektu un iespējams, ka tad jau atrast projektu partneri projektam latviešu valodā, tepat ar kādu Latvijas skolu. Tas noteikti arī noderēs tiem, kas varbūt nekad nav sākuši etvinīgu projektu un baidās, ka tas varētu būt kaut kas sarežģīts. Vēl šobrīd bez projektu Lasto siržu tirdziņa mums ir arī ideja par startautisko semināru tiešsaistē, kas būs online kurs. Tur gan šobrīd vēl mēs neesam izsludinājuši, bet varam tikai pateikt, ka tie, kas gribēs projektus īstenot startautiski un kam ir palīdzība vajadzība, kā īstenot etniņu projektus, un vēlēsies to darīt starptautiskā vidē, tad mēs, nu, manuprāt, kad pirmdien izsludināsim arī to. Tas būs tātad ar skolotājiem no Serbijas un Jordānijas, jo mums ar viņiem ir tāda liela sadarbība izveidojusies. Nu, pagaidām, protams, tikai tiešsaistē, bet, nu, tas jau tad būtu vairāk starptautiskā līmenī un jau gatavojamies arī izsludināt tūlīt webināru, noslēdzošo februāru webināru ar Agitu, ko jau iepriekšējā varbūt kāds no jums bija par sadarbību tiešsaistē. Ļoti, ļoti liela bija jūsu interese un paldies, ka jums šī tēma ir interesanta un noderīga. Tad mēģināsim nedaudz nomodelēt, kā tad tā sadarbība tiešsaistē ne tikai stāstīt, bet arī Zoom mazajās breakout rumos, mazās istabās, nomodelēt, kā tad tas varētu izstīties klasē, kur skolotāji jūs varēsiet iejusties skolēnu lomā un tādas mazas uzdāmas pildīt.
Un tas ir tāds galvenās aktualitātes par februāri. Martā mums ir padomā pavisam daudz webināru par dažādām mēdīpratības tēmām, jo tā ir šogad lielā etvinīga tēma. Bet tad jau nākamajos webināros ir mūsu mājaslapā. Varēsiet par to jau vairāk uzzināt, kad būs drusku vairāk informācija. Bet tur būs vesela webināra sērija, un šobrīd jau dažus esam uzrunājuši, gan skolotājs, gan dažādas profesionāļas no mēdīpratības vides. Tā kā ļoti ceram, ka izdosies, un būs interesanti gan sākot par informācijas meklēšanu un kā kritiski vērtēt dažādus avotus par sociālo tīklu burbuļiem, par domāšanas kļūdām un iespējams, ka arī kāds skolotājs būs gatavs dalīties savā pieredzē šajā jomā. Liene, kā mums izstāst ar jautājumiem? Es redzēju, ka bija jautājums par bērnu atļaujām. Varbūt Ines vēl var dalīties pieredzē, kā jums gāja ar atļaujām? Tā, lai piedalītos projektā, nav vajadzīgas vecāku atļaujas, bet vecāku atļaujas ir vajadzīgas fotografēšanai, video filmēšanai un balss ierakstam. Un šobrīd ir tā, ka lielākoties visās skolās jau ir izstrādāta standārta šī atļauja, kad mācību gada sākumā vecāki ieraksta vai ir atļauja izmantot šo te fotografēšanu un filmēšanu vai nav. Bet es garu tā, ka neskatoties uz to, dubults neplīst un arī lūdzu vecākiem šo te atļauju, lai būtu skaidrs. Pirmkārt, tā ir informācija par projektu, ka notiek projekts, lai vecāki zina, ja? Informāciju par šo projektu, kas tas par projektu, arī iespēja sakot līdz, var norādīt šo te Twinspace vidi, kas ir pieejama visiem. Ja? Un tālāk arī vecāks ieraksta, vai viņš atļauj šos te filmēšanu un fotografēšanu, vai viņš neatļauj. Manā pieredzē lielākoties atļauj, jo zin, ja, ka projekti ir labi, ja bērni iegūst, bet ja kāds nav, tad, protams, ka viņš projektā piedalās, bet, tajā fotografijā, ja, tad viņš lai stāv, teiksim, otrajā rindā, kur viņu neredz. Ja. Tam bērnam jau arī nevar pateikt, ka tu ej tagad malā un es tev nefotografēšu. Ja, tad pedagogs izdomā veidu, kā tā saudzīgi bērnam, ja, nefilmē un nenofotografē. Jā, es vēl gribu pateikt, ka tieši mums šobrīd jau trešā nedēļa iet Twinspace e-kursā, kura ietvaros arī mēs apkopojām dažādu vēstnieku pieredzi tieši ar šīm atļaujām. Un jāsaka tā, ka mums Latvijā nav tāds ļoti vienots veids, kā tad skolas darās ar to, jo mums ir arī dažādi Erasmus projekti, un ir skolas, kuras slēdz līgumus ar Erasmus skolu vecākiem, skolēnu vecākiem, ir skolas, kurās ir tikai vienā aptauja, kuru veic gada sākumā, lai iegūtu no vecākiem šo atļauju, kad ļauj izmantot bērnu fotogrāfijas un tad izmantot tās fotogrāfijas gan projektos, gan arī skolas popularizēšanas pasākumos. Un, protams, mēs kā etimīgi, protams, uzsveram, ka labā praksa ir, ja vecākam aizsūta šo vēstuli, kurā tu izstāsti kā skolotājs, kas tas ir, kur tas bērns iesaistās, kāpēc viņš tur iesaistīsies, kas būs tie sasniedzamie rezultāti, ko tas bērns iegūst no šī projekta, jo tas arī vecākam dod tādu drošības sajūtu, ka viņš saprot, ka tā nebūs kāda spēlēšanās, bet ka tā ir mācība procesa daļa, kuras laikā viņa bērns tiešām iegūst zināšanas, kuras viņš varbūt citādi neiegūst. No, piemēram, ja tas ir starptautisks projekts, tad viens no burvīgiem bonusiem starptautiskam projektam ir tieši šī te iespēja angļu valodu izmantot kā darba valodu, kuru ikdienā, teiksim, Latvijas skolā ar Latvijas skolēniem diezgan grūti panākt, ka, ja viņi veic lielāku darbu, ka viņi arī sarunājas savā starpā angliski, tad, kad skolotājs nestāv un pār pleci neskatās. Tad, teiksim, tādā starptautiskā
specifiskā projektā, ja viņi strādās mazās grupās, viņiem vienkārši nav citu variantu, un viņiem ir jāizmanto tās savas zināšanas, cik nu viņas ir, cik nu viņi labi var izteikties, bet viņiem viņas ir jāizmanto, jo citādi viņi īsti sakomunicēt nevar. Tā kā, nu, projektiem ir ļoti daudz dažādu bonusu, un ja vecāki būs informēti, viņi arī būs atsaucīgāki, un arī, protams, labāk jūs atbalstīs jūsu ikdienas gaitās. Par to vecāku atļaujām vēl runājot, ir arī skolotāji, kuri, nu, kā Inese sūta vecākiem ziņu, ir skolotāji, kuriem ir vairāki projekti, tad viņi sūta, piemēram, vienu atļauju vecākiem par visiem projektiem, bet pēc tam par katru projektu vēl nosūta kādu ziņu atsevišķi e-pastā, lai pastāstītu sīkāk, kas tas ir. Un mans ieteikums būtu vispirms painteresēties, nu, tā kā vēlreiz apskatīt, kas ir tas, ko vecāki paraksta vai nu piesakot bērnu skolā saistībā ar atļaujām, vai viņi varbūt, kas ir rakstīts tieši tajā anketā, ko viņi aizpild, lai jūs kā skolotājs esat informēts, vai tur ir pieminēti projekti, vai tur ir pieminēti kādā internetu publicēšana, un varbūt ir kaut kādi ierobežojumi vispār jums skolā, par kuriem ir vērts painteresēties. Jo tīpaši pēdējā laikā, kad viss tik strauji mainās, un ir visādi gan jauni ierobežojumi, kā zinām, Rīgā tur tagad jauni ierobežojumi, kādas drīkst izmantot, kādas nedrīkst. Tā kā pasakojiet līdz, un iespējams, kad ir jau atrunāts, un jums tas nav jādara no jauna, bet varbūt, ka tur nav pieminēts, un tad ir dubūt svarīgi, ka jūs par to pastāstat saviem vecākiem. Varbūt bija vēl kāds jautājums. Pagaidām es neredzu jautājumus. Es gribēju tikai piebilst, ka dažreiz man liekas, ka uzrunājot vecāks, varbūt pat tad, kad tā ir tikai atļauja vai informēšana par projektu, var pat nošaut divus zaķus un iespējams, ka ja tās ir vēl pēc tam mazākās klases, kur vecāki arī bieži vien ir daudz vairāk gatavi iesaistīties, arī dabūt tos vecākus iesaistīties projektā. Jo es atceros, Ines, man liekas, ka tas bija tavs projekts par matemātiskām multfilmām, kur tev vecāki iesaistījās gan video veidošanā, kur kādam bija jau nopietnās tur video montāžas prasmes, un patiesībā beigās arī tos vecākus var piedevūt gan pašā procesā iesaistīties, gan arī var būt vēl vairāk arī ārpus tā projektu laika un ārpus skolas vairāk arī ar savu bērnu padarboties. Nezinu, varbūt Inesē kaut kas piebilstams. Tā, nu jā, šobrīd arī tajā iepriekšējā projektā, par ko es stāstīju, droši nedrošās spēles, tur arī vecāki piedalījās, ja? Jo bērns jau pats sevi nevarēja nofilmēt. Ja, ja viņš uzstināja tās lēlītes, ja, tad ļoti bieži vai nu mama vai tētis filmēja, ja, tur notika tā sadarbība, varbūt palīdzēja ievietot arī šos te video vai nosūtīt. Ja. Protams, kā arī ir šis te WhatsApp sākums skolā, ko mēs izmantojam, bet nu, gribu sacīt, ka WhatsApps nav īsti droši, ja, jo lielākoties mēs skolotāji tomēr riskējam ar savām mobilajām ierīcēm, jo nāk iekšā dažādi šie te vīrusi, ja? Bet nu, mēs izmantojam ja, šo te WhatsAppu. Un arī bija viens tētis, manuprāt, no Pļavniekalna skolas, kurš arī pats piedalījās šajā video un pat ierunāja šo te tekstu, ja? Un tad, kad bērni spēlē šo te interaktīvo spēli par drošību, vienmēr, nu, es esmu novērojis tā, ka vienmēr ir jautrība, viņi ir tik priecīgi, ka tu pēkšņi, jo visi ir bērni, un tad sāk tētis tur runāt. Ja. Tā kā tas tiešām notiek, un tas patīk bērniem, ja, un arī nu, droši vien vecākiem, ja, jo tad jau viņi nebūtu iesaistījušies, ja. Jā, es Baiba, tu mums pazudi? Jā, sapratu, man mikrofons bija drusku izslēdzies. Es tūlīt čatā ielikšu visu aidu, Ines sāk runāt par spēlēm. Un tas ir Ineses projekts, kur arī ir vairākas saites klāt par abas spēles, droši nedrošās spēles, arī iespējams izspēlē. Tā kā es domāju, ka tur varētu gan bērniem būt interesanti, gan arī jums pašiem. Tā kā mums ir jautājumiem. Facebookā mums ir daudz paldies un sveicieni Inesē. Līdz paskatīšos, vai Facebookā nav vēl kāds jautājums. Tā, pagaidām jautājumu nav.
Man savukārt ļoti Ines projektā patika tas, ka bērni paši domāja tos risinājumus tam situācijām, un tie risinājumi nebija tādi, nu, tik ļoti skaidri melns vai balts, tā bija ļoti uzmanīgi jāizlasa, kas ir rakstīts tajā risinājumā, lai saprastu, kurš ir pareizais variants, jo tur tie risinājumi bija mazliet samudžināti, lai grūtāk. Es tā saprotu, ka tie bērni bija domājuši arī, lai tas nav tik viegli, nu, lai nav uzreiz tā viegli pateikt, kā tad ir jādara vai nav jādara. Un tās situācijas tiešām tur bija visdažādākā, sākot no kaut kā dzēdienu gatavošanas virtuvē, kad vecāki nav mājās un beidzot ar kaut kādu situāciju parkā, kad pienāk svešinieks, tā kā tāds, nu, tiešām bērnu, var redzēt, ka bērnu gan izvēlētas situācijas, es teiktu, diezgan reālas situācijas, un arī viņu tie risinājumi, tāda ir tiešām autentiski jūtama bērnu līdzdarbošanās un bērnu roka tajā visā. Nu, ko? Varbūt ir vēl kāds pēdējais jautājums, šī ir mūsu pēdējā iespēja. Pēdējā iespēja, pēdējā minūtē vēl kādu jautājumu uzdot Inesei. Nu, ja jautājumu nav, tad varbūt piefiksējāt, ja nepiefiksējāt, tā, skatos, paldies. Mhm. Ielikšu tūlīt arī, priecāsimies, ja pāris minūtes veltīsiet un aizpildīsiet arī izvērtējumu anketu par šodienas webināru. Un tad, kā jau teicu, nākamais webinārs jau pēc divām nedēļām, bet Inese nekur nepazūd. Inese ir mūsu aktīvs vēstnieks, tā kā Ineses kontakti ir arī mūsu mājaslapā. Ja kādam ir interese, tiem, kam galīgi nav pieredzes, varbūt pat varat kļūt par Ineses mentorējumu vai kā citādi būt Ineses atbalstu mentoring projektos vai varbūt kādās citās idejās, kas nodar mācības stundās. Bet kamēr kāds vēl pēdējā brīdī mēģin pieslēgties, bet ja jautājumu nav, tad vēlreiz paldies visiem, ka šajā aizņemtajā laikā tomēr atradāt laiku un gaidīsim jūs arī citos mūsu webināros. Jā, un tiem, kam interesē projektu idejas uzsākšana, gaidīsim jūs 15. februārī uz mūsu lausto sirdžu pasākumu. Paldies un visu labu! Jā, tā.